Bravo, dime. Македонски излез слаба го воспева тај сердечнитоа номеру Димитар Митровски. Одем желт, валам пром се редка. Не издоси шо пендел е реал сета. Пендел но полни шо спел тај партнер има. Десетис номер Ситиенца узмен вирзија на Муса Варцакс. Со лоха бета не спе изглаб, тун резултат склюст 0 против. Jāmēģina pievērst savu uzmanību, jāmēģina izcelties, un tad jau varbūt arī atveras kādi vārti uz kādu labu klubu, kur jau tālāk attīstīties, augt un mēģināt iekļūt sastāvā. Laužas, tas pats Šurlinovs, trīs spēlētājs apspēlē vārtu priekšā, un ir vārti, diemžēl. 24. minūte, un manis vairāk kārt pieminēt, es Čurlinovs principā norganizē šos vārtus, es pat nepamanīju, kurš numurs go, tas nav tik būtiski, bet viņš tur kreisajā malā apspēlēja divus vai trīs mūsu spēlētājus, nu jā, arī īstenībā sitēja izpildītājiem visu cieņu, viņš tur starp diviem mūsu aiz.